laikā biju Amerikā. Es to redzēju, bet es zinu, ka tas basketbols, ar ko Marta dziedāja. Es vienkārši tajā laikā nebiju Latvijā. Labi, varam? O, es kaut kā nepastāstīšu. Tu varēsi pēc tam parādīt, kur redzēt. Labi. Laura, tu dziedāji vairāk par skriešanu. Gustavo dziedāji par mērķiem. Bet es zinu, ka tu esi sportists, aktīvs. Kā tev pašam negribās piedalīties tādā, vai negribējās, ka bija mazāks? Kāpēc negribējās, es arī piedalījos, es to arī teicu, kāpēc man ir šodien patika uzstāties te, jo es pats esmu piedalījies skolas laikā sacensībās. Un es biju skolā ļoti aktīvs sportists, es biju vieglatlēts. Man bija... Ko tu skrēji? Skrēju, man bija 60 metru distance, 100 metru distance bija manējās un stafetes skrējieni. Tāpēc varbūt dziesmu arī? Jā, varbūt arī. Un stafetes skrējienos man parasti treneris lika pēdējā etapā, jo tas ir visātrākais, un tā kā es biju ātrākais. Jā. Bet visu to vizuālo mēs skatāmies, te nes lāpu, karoks, cilvēku pilns tribīns. Vai tev tāda bērnībā tu nesapņoji, ka arī skries lāpu pa olimpisko apli? Nu, nē, es bērnībā varbūt nesapņoju. Es bērnībā sapņoju, kad pirmo reizi Latvija brauc uz olimpiskajām spēlēm, tad bija pa televizoru izsludināts konkurss puikām, kuri varētu nest olimpisko lāpu. Un tad es domāju, kā tas varētu izturēt to konkursu, bet es dzīvoju laukos, es domāju, man noteikti nespīd. Un toreiz Mārtiņš Zemīts uzvarēja un nesa pirmais lāpu. Bet tā, kad es kā uzvarētājs, es biju rajona čempions arī tajos 60 un 100 metros, tā kā es esmu stāvējis un man ir medaļas. Un es jāšanas sportā bijis arī čempions. Nu, man skriešana un sports joprojām ir ļoti... Tu varbūt, skrienot, tu varbūt tev teksti jau nāk? Nē, daži man prasa, vai kad tu skrieni, tu dziedi, skrieni vēl. Nu, tad jau es būtu bišķi prātā sajūts. Nē, nu varbūt, ka maratonā, kad pēdējā kilometri, ka tu esi nevari, tad varbūt... Nē, nu jā, es saku jau, ka teksti iedvesmo, man vēl jāpaspēj. Kā latvieši taču tautas dziesmas dziedāja, lai tas darbs iet uz priekšu, kad tik smagi ir. Nu, zini, jā, dažreiz arī es paklausos savas dziesmas, lai iedvesmotos, bet es zinu, ka patiesībā tas skrienu dziesma ir iedvesmojis daudzus citus, vairāk pat brīžiem nekā mani, jo es esmu kaut kādā iedvesmu brīdī, jo viņu uzrakstījis, man jau tur vairs nav ko, bet viņi... Labi, Laura, varbūt kaut kāds novēlējums mūsu jaunajiem censoņiem? Nu, jaunajiem censoņiem novēlējums ir tāds, ticēt saviem spēkiem, jo brīnumi notiek, jo man gadījums no dzīves ir. Es biju atbraucis arī uz olimpiādi skolas laikā, un man bija jāskrien stafetes skrējiens, un es kāpēc man brīnumainā kārtā ielika, ka man arī jāpievelkās pie stieņa, kam es pār nebiju gatavojis. Es vēl tāds patizls bija. Nu, nevis patizls, bet nebija tik fiziski attīstīts. Nebija tā kā slidnis tagad. Jo, man līdz slidnim vēl tur, es viņam varu putekļus laucīt apkārt. Nu, un man ielika pievilkšanās. Un es zinu, ka es nevaru pievilkties. Un apkārt sastājies vesels bars, un no tā uztraukuma, es nezinu, no kurienes adrenalīns parādījās, spēks parādījās. Un es 10 reizes, tā kā pūka, man likās, kāds man no apakšas šitā ceļa. Un visus nokāpu, es biju šokā, bet tas bija no tā, ka es zinu, ka visi skatās un tie spēki uzrodās. Bet pēc tam es visu vasaru trenējos, un nākamajā gadā es biju... Vai ne? Jā. Tā kā spēki mums ir iekšā, mēs tikai viņus bieži vien neapzināmies. Galvenais nolikt to mērķi, uz kuru aizskriet un paspēt nonākt līdz galam. Vienalga, kāds būs rezultāts. Bet ejam uz to labāko. Paldies, Laura. Lai veicās. Man blakus ir Kaspars Līdnis, kurš izpildīja fenomenāls trikus. Es domāju, ka jūs arī daudz viņu zināt arī kā mūziķi.